Reiz kādā mazā lauku sētā dzīvoja puika, Jancis, un viņam bija kaķis vārdā Moris. Moris bija gudrs kaķis, tikai viņš nerunāja, bet ar acīm saprata visu. Kad Jancis domāja, Moris sēdēja viņam blakus, vicināja asti un klausījās, it kā visu saprastu. Vienu saulainu rītu Jancis sēdēja uz akmens un teica: Zini, Muri, šodien noķersim sauli un ieliksim šķūnī, tad ziemā būs silti. Muris tikai pamāja ar asti, tā it kā teiktu: nu labi, pamēģini. Jancis paņēma lielu maisu un skrēja pa pļavu, vicināja to gaisā, lēkāja un kliedza: redzi, noķēru sauli! Bet, kad saule paslēpās aiz mākoņa, viņš skatās, maisā tikai tukšums. Muris noskatījās, pagrozīja galvu un mierīgi aizstaigāja uz virtuvi, kur bija silts, un ielīda pie krāsns. Jancis tikai nopūtās. Nu labi, laikam vēl jāmācās ķert sauli. Otrā dienā Jancim bija jauna doma. Viņš teica: Muri, nomazgāsim govī raibumus, tad tā būs tīra un balta kā piens. Muris tikai pamiedza ar aci, kā parasti. Jancis paņēma birsti, ziepes un sāka bērst. Bērž un bērž, līdz pats ir ziepēs no galvas līdz kājām. Govs pagrieza galvu un skaļi iesaucās: mū! It kā sacītu: ej pats mazgāties, ja gribi būt balts. Muris skatījās un tikai viegli pieraustīja ūsas. Viņam gan šķita, ka puika ir labi uzjautrinājies pats ar sevi. Trešajā dienā Jancis sēdēja istabā, noguris no darbiem un domām. Klausies, Mūri, viņš saka, šonakt negulēsim vispār, tad no rīta nebūs jāceļas. Mūris pakasīja aiz auss, uzrāpās krāsnī un ērti ieritinājās. Jancis sēž, skatās uz logu, un pamazām galva sāk šūpoties, un čik, viņš jau guļ. No rīta Muris jau mostas, stiepjas un žāvājās, bet Jancis vēl miega pilnām acīm grozās. Kad viņš beidzot pieceļas, viņam jāsmejas. Ai, Muri, tu esi gudrāks par mani. Tu klusē, bet dari ar prātu. Muris tikai pamirkšķina, tā it kā piekrītot. Un tā viņi dzīvoja. Viens domāja skaļi, otrs klusām. Kad kāds jautāja, kurš tad gudrāks, Jancis vai kaķis, atbilde bija vienkārša. Abi gudri, tikai katrs pa savam.